Sociālie tīkli. Nav nekādas iespējas, ka neesi par tiem vēl dzirdējis. Pēdējo gadu laikā sociālie tīkli ir pilnībā izmainījuši internetu. Patiesībā tie ir mainījuši arī visu pasauli, tajā skaitā arī mārketinga pasauli. Tātad, kādi ir iemesli, lai tavs biznes pēc iespējas ātrāk sāktu izmantot šīs jaunās iespējas? Šie ir septiņi galvenie. Pirmais. Parādi savu uzņēmumu. Sociālie tīkli paver jaunu iespēju savu zīmolu popularizēšanai, attiecību veidošanai, kā arī jaunu klientu iegūšanai. Tad kāpēc to neizmantot? It īpaši, ja tas ir par brīvu, vai ne? Otrais. Attīst lojālu klientu grupu. Cilvēkiem patīk būt daļai no uzņēmuma, kurš nepārtraukti strādā, lai izveidotu dzīvu kopienu. Šāda interneta kopiena var palīdzēt tev izveidot emocionālu saiti starp tavu uzņēmumu un produktiem, kas ir svarīgi ilgtermiņa panākumiem. Trešais. Uzlabo savu klientu apkalpošanu. Sociālie tīkli ir lielisks komunikācijas rīks, kas ļauj taviem klientiem komunicēt ar tevi un citiem. Šis lieliskā veidā var uzlabot klientu apkalpošanu un palielināt zīmola uzticamību. Ceturtais. Palielini savu digitālo ietekmi. Miedarbojoties sociālajos tīklos, tu palielini savu digitālo klātbūtni. Sociālie tīkli ir ļoti iedarbīgs veids, kā to panākt, dēļ vispasaules pieejamības un dalīšanās iespējām. Piektais. Palielini apmeklējumu skaitu un uzlabo Google meklējumu pozīcijas jeb SEO. Sociālie tīkli ir liels pavadienu radītājs un tie konstanti ved lielu daudzumu satikmi uz tavu mājaslapu, jo meklētājs atspoguļo sociālo tīklu saturu. Sastais. Palielini pārdošanas apjomu. Klausoties klientos sociālajos tīklos, var tev palīdzēt atsaukties uz viņu konkrētajām vajadzībām. Šis ne tikai radīs pieaugumu pārdošanā, bet arī palielinās klientu loku. Un septītais. Samazina mārketinga izmaksas. Salīdzinājumā ar citiem mārketinga rīkiem, kā druka, sociālie rīki mārketinga var atļauties jebkurš bizness. Atceries, ka pats kanāls ir par brīvu. Pārvaldīt sociālos tīklus, parūpēties par saturu, tvītiem vai atsauksmēm var būt ļoti laikietilpīgs process, un tavam pirmajam fokusam jābūt uz tavu biznesu. Tāpēc, kā būt, ja sociālās lietas atstāt mūsu ziņā? Droši sazinies ar mums, esam gatavi sākt jau šodien. Jūsu nākotnei LV!